Labs vakars visiem futbola draugiem. Sportcenas TV un LMT Straumes televīzija piedāvā augstas atbildības, nozīmes un arī koncentrācijas spēli. Futbola skolu Met Latvijas Universitāte uzņem Riga Futbola klubu viens otram un arī sev pašiem, proti izvēloties sākuma sastāvu un taktiku šim mačam. Tagad Oļegs Timofejevs šodien komandas kapteinis. Minēja par tiem spēlētājiem, kuri nevar piedalīties Metai šajā spēlē. Tagad labs sitiens no distances. Jeņins to izpildīja un Dmitrijam Grigorjam pirmo reizi jāiesaistās spēlē. Ievadīs bumbu pilsētnieki. Tie savainojumi, kuri ir, teikšu, pretīgi, nevis sāpīgi. Jo izlaiž jau savaļnieks 2-3 nedēļas, tad atkal atgriežas un tad atkal izlaiž vēl viens tālstiens. Pagaidām tikai tā sanāk uzsist pa vārtiem šīs dienas viesiem. Tagad Robertam ir jāizpilda kārtējais jau savs centrējums šajā mačā un jāmeklē tur sodlaukumā no centra aizsargiem Bariņauks, Ņazev. Tagad tur Kalniņš. Nedaudz trāpa Kalniņš un kļūdās Kalniņš, bet par laimi Metai šie vārti netiek ieskaitīti, jo Sergejevs atradās aizmuguras stāvoklī. Skatāmies atkārtojumu, Roberta Savaļnieka centrējums. Šeit Kalniņš izsit un Jeņins piespēlē, tur Punculs skāra bumbu un īsti jau neprotestēja Riga FC spēlētāji. Vispār nevarēja gala līnijas redzēt. Televīzijas tiešraidi arī, tie, kuri bija stadionā tajā lietainajā dienā, atzīmēja, ka ļoti grūti bija saredzēt šīs te līnijas. Un tik tiešām tā spēle nebija jāatcer. Tagad Emsis sit pa vārtiem un nedaudz garām. Eduards Emsis, pirmais tāds puslīdz bīstamais moments Metai šodien. Ja mēs runājam tikai vienīgi par pieaugušajām izlasēm, šo zonu ir bijis. Metas sastāvā runāja arī par Mindaugu Grigaraviču. Jā, tiešām Jelgavas klubs ir saņēmis vēstuli no Lietuvas futbola federācijas par to, ka Grigaravičs ir izsaukts uz izlases. Tagad bīstama situācija, bīstamākā situācija Metai. Grigaravičs pirmajā aplī tādas piespēles deva un 5 no tām Meta realizēja. Standarta situācija, stūkļu centrējums un tad vēlreiz par Mindaugu Grigaraviču. Centrējums uz telo stabu, Kalniņš šeit Māris Rīkošs Indrānam, bija jāsit iekšā Indrānam, bet tagad turpinās vēl haus Rīgas sotlaukumā. Vēl viens Rīkošets un tagad Stuglis. Stuglis var arī uzsist, bet viņa sitiens bloķēts Armands Petersons un Armands Petersons trāpa tiesnesim pa muguru, kas palīdz šajā epizodē Metai. Un Kalniņš, vēl viens bloķēts sitiens. Un tagad jau pamatīgs pressings, pamatīgs uzbrukums studentu izpildījumā. Viņš 2 brīdinājumus sakrāja Spartaka rindās un 2 Rīgas rindās. Tas arī varbūt nevisai līdz galam skaitās. Rīga tagad uzbruk, ļoti laba Šerinkova iespēja un šeit izvelk bumbu. Un, principā izdara to, kas bija jāizdara Grigorjam, proti nosedza viņš tuvo stūri un neļāva Šerinkovam atdzīvēties ar saviem debijas vārtiem Latvijas futbola virslīgā. Ir viņš aktīvs, tīpaši šis sezonas pirmajā pusē ļoti patika šis spēlētais. Ir tabulas otrajā daļā, otrajā pusē. Labākais rezultāts 4. vieta, man liekas, vienā brīdī ir bijusi Rīgai. Tagad Uldriķam liels, ka piespēle 1-1 un krīt Uldriķis. Un būs pendela un būs izskatās arī noraidījums. Igoram Litovkam nogāza viņš Uldriķi, vairs kaut ko pārpratu šajā epizodē. Runā ar Uldriķi. Tiesnes. Šiem negribu neko piesaukt šajā epizodē. Skatāmies, kā tiks galā Stuglis un Litovka. Sitiens un 1-0. Ingars Sārmis Stuglis pēc spēles pret RFS. Andris Rikards nevarēja atcerēties, kad pēdējo reizi uz Metas pretinieku vārtiem tika piešķirta pendela. Lūk, tagad tā ir, un tagad ir 1-0 Metas labā. 1-0 un liels emocijas. Metai būtu uzreiz viņš pacēlis galvu un uzsits. Noteikti netiktu šis sitiens nobloķēts. Tagad Verners Sapiņš kreisajā malā. Viens viņam pagaidām nepalīdz un jāsit pašām.
Un ļoti labi jāsit pašam Werneram Apiņam. Tādu labu trajektoriju lidoja bumba nedaudz garām vārtiem un arī uzslavas no Dmitrija Homuhas. Dmitrijs Homuha 46 gadi, Rīgas galvenais treneris, kamēr Andris Rihards ir pa 11 gadiem jaunāks nekā viņa kolēģis no Krievijas. Kādreiz sākt spēlēt Latvijas spēcīgākajā čempionātā. Tad lūk pagaidām Skonto Olē izdevīgākajās pozīcijās. Šeit izdevīgā pozīcijā bija Rīgas spēlētājs Ivans Sergejevs, pagaidām bīstamākais spēlētājs laukumā zilajā kreklā, kā pavisam neliels līdzjūtēju skaits ir tribīnēs, pie tribīnēm otrajā puslaikā. Tālsitiens un vērtī! Un tieši tā šo te situāciju, ka ir slapešs laukums, ka ir bumba ir slidena, izmanto Oļegs Timofejevs un gūst savus pirmos vārtus šajā sezonā. Oļegam ir 3 rezultīvas piespēles. Skatāmies, viņš neviens viņam netraucē izpildīt šo sitienu. Bumba tā nodevīgi palicās pirms Dmitrija Grigorjeva un rezultāts kļūst 1-1. Tagad jau Armands Petersons. Arī Armands Petersons, tāpat kā Pulculs, Vāliņš, Juhņevičs šodien pret savu bijušo klubu. Pagājušajā sezonā Armands Petersons bija viens no manā izpratnē pats labākais metas spēlētājs. Ar limitu viss kārtībā. Rīgai ieņems sastajā laukumu ir Kamara. Krievijas vietā ir Sierra Leone. Sierra Leone arī lielajā izlasē piedalās un uzspēlēja šogad Džons Kamara. Kalniņš ļoti agresīvi izleca, ļoti labs leciens ar Gatim Kalniņam un pat nebija gatavs Rīga komandas aizsargs. Tagad izskatās, ka būs debija Latvijas futbola virslīgā, Akihiro Takadam. Ir viņš jau laukuma malā un Abdullahijas sitiens. Un kļūdās Litovka kādā veidā negūst vārdus Dāvis Indrāns, kas par epizodi, kura varēja izšķirt daudz ko šajās sezonas sakarā un šīs spēles sakarā ir tīpaši Abdullahija un Takada. Kamēr Rīga gatavo savu maiņu Sergejs Šumeiko. Kā vēl viena debija Latvijas futbola virslīgā, tagad būs jau Krievu leģionāram, un te jau varianti pavisam nav, kura vietā viņam nākt. Tad Strots glābi komandu, jo tur Werneris Apiņš jau bija klāt. Tālu piespēle Armandam Petersonam, atkal precīzi. Labi pieslēdz Armandu Petersonu otrajā puslaikā rīdzinieki. Petersons. Kamara, Šerinkaus būs bumba Rīgai. Un Šerinkaus sit no distances. Bet pāri vārtiem. Bet tas arī tikai mans viedoklis. Jūs varat oponēt. Jūs varat teikt, ka metē paveicās šajā spēlē. Jā, galā rezultāts būs 1-1. Un vēl ir visas iespējas. Tagad Apiņš sit garām. Izdevās viņam pārlikt afrikāņu spēlētāju, kas ir augumā nedaudz īsāks, mazāks par Staicelieti. Tagad jau Armands Petersons bija tas, kas izpildīja šo centrējumu. Sāk izmantot beidzot Werneru Apiņu. Kalniņš sit bumbu prom. Un tagad iespēja Fjodorom un Akadam. Kāda ļoti labi nomet bumbu Fjodorovam, bet tur arī Ivans Kņāzevs. Jāturpina skriet Fjodorovam, tomēr viņš tikai parādījies laukumā. Spēku viņam ir gana daudz. Un tas tomēr viss, jā, tomēr 2 minūtes tikai bija pieliktas emocijas abu komandu spēlētājus galvenais tiesnesis Aleksandrs Anufrijams.